Šī ir fotogrāfija. Tas ir digitāls attēls. Šis ir fotoalbums. Tur ir datubāze ar datiem. Un šeit ir RAV fails. RAV fails nav fotoattēls. RAV fails, cita starpā, satur datus, kas ļauj uz monitora attēlot digitālu attēlu. Šeit nav nevienas fotogrāfijas. Šeit ir digitāli dati. Pieraksts no kameras, ko kamera ir fiksējusi elektroniski pogas nospiešanas brīdī, saglabājusi šos datus RAV failā, kas ļauj fotogrāfam vēlāk izveidot fotogrāfiju vai nu laboratorijā, vai nu ar printera palīdzību, vai nu aizsūtot uz laboratoriju, kur to izdrukā laborants. Ironiskā kārtā pie šiem vārdiem man beidzās baterija kamerā, kas ir mūsu laikmeta iezīme. Bet jā, šajā atmiņas kartē nav neviena fotogrāfijas. Šeit ir fotoattēli, digitāli attēli. Es varu, ka terminoloģija nav mīļākā sabiedrības lieta, un mēs terminus lietojam kā pagadās, lai neteiktu to vairāk un citā valodā. Bet būsim skaidri lietās, par ko mēs runājam, un būsim zinoši lietās, par ko mēs runājam. Termins fotogrāfija radās pirms apmēram 200 gadiem, plus mīnus nepilniem, un kopš tā laika ir vazāts visādās dažādās niansēs un instancēs un tā tālāk. Bet ar fotogrāfiju kā mediju, kā lietu, mēs joprojām saprotam taustāmu matēriju, taustāmu, varbūt arī monitoru var aptaustīt manis pēc, bet taustāma lieta uz papīra vai cita materiāla, šī ir fotogrāfija. Digitālā veidā eksistē attēls. Vai tautas valodā saukts bilde, kas ir žargons, ko nevajadzētu lietot fotogrāfijas nozarē. Tātad fotogrāfija un attēls. Digitāls attēls. Attēls var būt jebkas. Grafika, zīmējums, kas ir ieskanēts un tā tālāk. AI radīts vai cilvēka radīts, pilnīgi vienalga. Tātad attēls, varbūt arī tabula vai grafiks no Excel, kas arī ir attēls. Digitālā veidā tas viss ir attēls. Fotogrāfija ir attēls, arī, tātad vizuāls materiāls, kas ir radīts ar gaismas palīdzību. Gaismu fokusējot caur objektīva lēcām uz gaismu jūtīgās matricas vai sensora vai filmas, kas jebkurā gadījumā ir gaismu jūtīga virsma, kas šo attēlu to vienu mirkli saglabā. Kaut kādā formātā. Varbūt mēs viņu no filmas kopējam laboratorijā, varbūt mēs viņu drukājam uz printera pēc apstrādes datorā un tā tālāk. Bet neviens nav atcēlis šo gala definīciju, un varbūt tas ir fotogrāfa pieņemts jēdziens, ja, ka fotogrāfija ir tas, kas ir uz papīra. Terminus un to nozīmi mūsu vietā neviens neizdomās, mūsu vietā neviens to neradīs un mums neiedos gatavu instrukciju, tas ir tagad tā. Un no 25. Gada fotogrāfija ir viss, kurās ir redzams kaķītis. Ja? Tā nebūs. Tātad termini un to nozīme ir vēsturiski veidojušies. Un pat, ja mēs vairs fotogrāfijas nekad nedrukāsim, pieņemsim 2050. Gadā, un netaisīsim laboratorijā, vienalga fotogrāfija būs tas, kas ir taustāms, tas, kas ir izveidots, tas ir gala darbs, kuru var parakstīt, tas arī ir autortiesību likumā ierakstīts, tātad darbs, kuru var parakstīt. Jā, mums šobrīd ir digitālie visādi credential sistēmas, kuras runāju iepriekšējā video, kur mēs varam digitālam failam pievienot autortiesības, bet tas nenozīmē, ka tas fails ir unikāls. Un šī ir svarīga lieta visā šajā tēmā. Tātad fotogrāfiju es izdrukāju, es parakstu ar savu parakstu, kurš katru reizi ir savādāks, uzrakstu pirmais eksemplārs no trijiem, un tas ir viens unikāls eksemplārs, kurš neeksistē, kuram nav kopijas, tāpat kā šis krekls, par ko es pastāstīšu beigās šī raidījuma. Tātad viens unikāls darbs, un tad tam parādās kaut kāda vērtība, gan monetāra, gan estētiska, gan kulturāla, tātad eksemplārā vienā vai vairākos, vai kaut vai 100 eksemplāros, bet vienalga, viņš ir limitēts, tātad limited edition, viņš nav kopējams.
digitālu failu mēs varam pavairot bezgalīgi. Mēs viņu varam noglabāt mākonī, kurš viņš stāvēs uz 10-50 datoriem, dažādās vietās, entajās kopijās, jebkurš viņu var nokopēt ar visiem credentials un tā tālāk. Tātad fails, jebkurā gadījumā ir duplicējams, ir multiplicējams. Šo nokopēt identiski ir praktiski neiespējami, jo gan papīra mitrums, gan sastāvs, gan tintes saturs un tā tālāk būs nedaudz atšķirīgs katrā izdrukā, katrā kopijā. Tātad tas ir tas unikalitātes faktors, kas piemīt glezniecībai, tēlniecībai, mūzikai un tā tālāk. Ja? Tātad katrs autora darbs, arī fotogrāfija ir autora darbs, principā ir vienā vai vairākos eksemplāros, bet tas ir saskaitāmos eksemplāros. Tātad digitālais fails ir tiražējums. Attiecīgi uz to mēs nevaram pateikt, ka šī fotogrāfija man uz desktopa ir vienā eksemplārā. Nē, es viņu varu nokopēt miljonus eksemplāros, miljonus variantos to attēlu, es atvainojos. Ja? Kāpēc šī tēma? Tāpēc, ka pirms pāris stundām Facebooks man izmetā paziņojumu, ka kāds no maniem pazīstamiem fotogrāfiem, ko es zinu daudz gadus un sen nesaukšu vārdā, nemazgāšu publiski šo lietu, bet tēma kā tāda. Ja tad šis fotogrāfs pirms kaut kāda laika ir safotografējis kāzas, pa lētu acīm redzot kādam klientam un atdevis šim klientam kartiņu ar RAV failiem, lai klients pats apstrādā. Ko nekādā situācijā, nekādā gadījumā, nekādā veidā fotogrāfs nedrīkstētu darīt. Tāpēc, ka RAV fails ir izeja materiāls, kas satur datus par jūsu iespējamo fotogrāfiju, kuru jūs radīsiet. Un pat, ja fotogrāfs ir piekritis kaut kāda līguma ietvaros atdot RAV failus klientam, es esmu darījis tā dažas reizes, ka klients labi samaksājas atdot RAV failus, bet tajā gadījumā es atsakos no autortiesībām. Es atsakos no visām tiesībām, atdodot atmiņas karti ar raviem. Un šajā situācijā, kur klients, konkrētā situācija tāda, ka klients ir saņēmis no fotogrāfa šo kartiņu ar ravu failiem, pats kā nu mācējis līkām rociņām apstrādājis, acīm redzot, un secinājis, ka nē, tomēr vainīgs ir fotogrāfs un tās bildes nav labas. Juridiski šajā situācijā fotogrāfs ir atdevis visas tiesības, atteicies no ravu failiem, fotogrāfs ir tikai spiedis pogu. Viņš nav autors šiem darbiem, jo viņš ir atdevis šos darbus. Tas ir sarežģīti, jā, bet tā tas ir. Un klients šajā gadījumā pats ir vainīgs un nav tiesīgs vainot fotogrāfu. Tas ir šīs situācijas atrisinājums, ja jūs esat par to lietas kursā, ja nē, labāk nevajag, bet fotogrāfs katrā ziņā nekad nedrīkst nodot RAV failus citam cilvēkam. Jo atdodot sākotnējo šo digitālo failu, kas satur informāciju par jūsu attēlu, par jūsu iespējamo fotogrāfiju, jūs atsakaties no visām tiesībām. To var mēģināt apspēlēt un tā tālāk, bet tas nozarē tā ir pieņemts. Tātad, kur sākas fotogrāfs un kas ir fotogrāfs tad šai situācijā? Liela daļa sabiedrības uzskata, ka fotogrāfs ir tas, kas staipa apkārt somu ar kameru un spiež pogu, bet tā ir tikai neliela daļa no fotogrāfa darba būtības un vispār esences. Fotogrāfs arī pēc profesijas standarta palasiet lūdzu, kur viņu var atrast, es nezinu, jāuzraksta līdz galam, viņš tiek izstrādāts. Fotogrāfs ir tas, kas veic attēla uzņemšanu, attēlu atlasi un attēlu pēcapstrādi, sagatavojot galīgo materiālu, augstvērtīgu fotogrāfisko materiālu, kuru tālāk nodod vainu redaktoram, vainu klientam, vainu radiem un draugiem un tā tālāk. Un vienalga, kāds fotogrāfs tu esi, amatieris, iesācējs, profesionālis vai pensionārs, tu esi fotogrāfs, kurš veic visus šos darbus. No brīža, kad tu ieliec kamerā atmiņas karti un bateriju un sāc spiest pogu, līdz brīdim, kad tu klientam atdod izdrukātu darbu vai atmiņas karti ar JPG failiem. Nesajauciet, ja? Tu esi fotogrāfs, kurš veic, kurš ir atbildīgs par visu šo procesu, kurš veic atlasi, kurš veic tātad to svarīgo izvēli, kurš ir labs kadrs, kurš nav, kas ir izdevies, kas nav izdevies. Tas ir fotogrāfa darbs. Un fotogrāfs kļūdainus darbus nevienam nerāda, nevienam neatdod un par to vēlams nerunā. Tātad fotogrāfs nodrošina augstvērtīga materiāla piegādi klientam, pasūtītājam, skatītājam, apmeklētājam, izstādē, grāmatas lasītājam, vienalga kam. Tātad šis ir fotogrāfa darbs, tā ir fotogrāfa atbildība. Skolā to māca, kursos to māca, bet klientiem neviens to nemāca. Un klienti uzskata, ka ja dabū no fotogrāfa
atmiņas kartiņu ar RAV failiem, tad tur ir kaut kādi šedevri un tagad mums atliek tikai nospiest print. Tā tas nenotiek. Es esmu redzējis ļoti šobrīd Latvijā labu, zināmu, slavenu, profesionālu fotogrāfu RAV materiālu, kas viņiem ir kamerā. Es nesaukšu viņus nekad vārdos šos cilvēkus, jo viņi man ir labi paziņas draugi. Es esmu redzējis savus RAV failus kamerā. Un tās ir lietas, par ko mēs nerunājam. Kļūdās visi. Visiem ir brāķi, visiem ir nefokusi, visiem ir tehniskas ķibeles kamerās. Visiem tas ir, tā tas ir, tas ir tas darbs, tas ir tas process, tas ir tas hobijs, tā tas ir. Un tā tas ir bijis kopš fotogrāfijas pirmsākumiem. Es esmu bijis Nacionālā bibliotēkā skatījies vecus fotoarhīvus 100 gadus vairāk, vecus uz stikla platēm. Un arī tur ir brāķi, arī tur ir kļūdas. Un tā tas ir process, bet to mēs nedodam klientam. Un to mēs nerādam klientam, to mēs parādam varbūt labiem kolēģiem, labiem draugiem, to mēs parādam savam skolotājiem, kur mēs mācamies kursos vai skolā. Ja? To mēs aprunājamies ar kolēģiem pie tējas glāzes vai krūzes vienalga un padiskutējam par kļūdām, apspriežam, kas ir kas, bet nekad ne klientam. To mēs nerādam klientam. Tas ir tā kā zobārs vai neiroķirurgs Facebookā publicētu bildes no savām kļūdainajām operācijām. Padomājiet, tā tas nenotiek, tā tas nedrīkst notikt, tā tas nav. Par to pirmo lietu, es ceru, ka šis palīdzēs kādam, ja kāds uztraucas par to, kā tas ir vai nav, un kāds ir palaidis garām iepriekšējās 10 gadus diskusijas, tas ir RAV fails. To jūs nevienam nedodiet. Jūs viņam nerādiet nevienam, jūs dodiet gatavo materiālu. Kas attiecas uz drukātajām lietām un uz albumiem. Jā, šis ir, nu jau būs varbūt 100 gadi, varbūt nav 100 gadi šim albumam, ja? Bet šeit ir fantastiskas vecas fotogrāfijas ar cilvēkiem, kurus es visus nezinu, kurus es pat visus neesmu saticis. Bet es zinu tās vietas, kā tās izskatījās te pirms 100 gadiem, vai pirms 50, vai pirms vairāk un tā tālāk. Un šī ir mana ģimenes vēsture, jo tur tā ir rakstīts. Un dažus cilvēkus es atpazīstu, daži joprojām ir sastopami dzīvē, dažas vietas ir, dažas mājas ir nojauktas, dažu nav. Tas ir fotoalbums. Ja, tad te ir fotogrāfijas, tas ir papīrs, ja, te ir fotogrāfijas. Mēs viņu varam taustīt, mēs viņu varam paskatīties, atbrauc ciemos draugi, mēs arī viņiem varam parādīt, neviens negrib redzēt, bet mēs varam parādīt. Digitāli mums eksistē, datorā eksistē datubāze, kas satur, tas ir Lightrooms, ja, tā ir datubāze, kas satur visus šos te jūsu RAV, DNG vai JPG failiņus, visu to digitālo. Un tas eksistē līdz vienam brīdim, kamēr datu nesējs piedzīvo kaut kādu fatālu kļūmi. Tad šīs datubāzes nav, vai tā ir neatjaunojama, vai tā ir bojāta nedaudz un tā tālāk. Bet tajā gadījumā jūs neesat zaudējuši fotogrāfijas. Jūs esat zaudējuši digitālus attēlus labākajā gadījumā. Jūs esat zaudējuši digitālus failus vai datubāzes struktūru. Kas pats par sevi notiek katru dienu, tas nav nekas liels zaudējums. Ja jūs šo fotogrāfiju saplēšat, sadedzinat, jā, jūs esat iznīcinājuši autora darbu, jūs esat iznīcinājuši mākslas darbu, un jūs esat galu galā iznīcinājuši fotogrāfiju. Apgalvojumi, ka katru minūti pasaulē tiek uzņemtas miljonas fotogrāfijas, ir nepatiesi. Tie ir digitāli attēli. Visu cieņu pret digitālām tehnoloģijām es izmantoju pats, ļoti daudz digitālās tehnoloģijas, mēs visu to izmantojam. Tas ir šis gadsimts, kad mēs tā strādājam. Mēs fotografējam ar filmu svētdienās brīvajā laikā, un pārējā laikā mēs strādājam ar digitālo. Tas ir normāli, tāds ir. Bet nevajag iedomāties, ka jums ir pilna atmiņas karta ar fotografijām. Jums ir izejas materiāls, kuru jūs izskatīsiet, veiksiet atlasi, un no tām 1000 atlasīsiet labus 10 failus, kurus jūs pārveidosiet par digitāliem attēliem, no kuriem vienu, vai divus, vai 50, jūs izdrukāsiet un iegūsiet galā fotogrāfiju. Kolēģi, tas nav mainījies, tas nemainīsies kādu laiku, un nevajag pieņemt kļūdainas idejas, ka pēkšņi fotogrāfija ir iekļūsi jums telefonā vai iekļūsi Instagramā un tā tālāk. Tā nav, tie ir digitāli attēli. Esam korekti pret sevi, pret citiem, un lietojam terminoloģiju korekti tā, kā tas ir. Ja tas tā nav, varbūt kļūdos es, varbūt kļūdies visi fotogrāfi, varbūt kļūdās visa Latvijas pasaules fotogrāfijas nozare,
Bet pajautājiet fotogrāfiem viņa nākamajā izstādē vai fotogrāfa grāmatas atklāšanā. Pajautājiet šo jautājumu, ja jūs neticiet man, kur ir fotogrāfija un kur ir digitāls attēls. Man tas ir viss diezgan skaidri, jo es varu salīdzināt gan vienu, gan otru. Redz, kur man ir fotogrāfijas, kas ir attēli uz papīra, un tur man ir daudz digitālu attēlu. Man tas liekas saprotami. Un, acīm redzot, ir kaut kāda daļa sabiedrības, kaut kāda paudze, kas ir izaugusi šo nezinot, tad mūsu kā fotogrāfu, amatieru, profesionāļu, iesācēju, pensionāru pienākums ir pārējo sabiedrības daļu informēt par šīm lietām, jo neviens cits mūsu vietā to nedarīs. Neviena ministrija to nedarīs un ar to nenodarbosies. Tas ir mūsu pienākums šo informāciju pavēstīt arī citiem, lai visi zinātu, kas ir kas, lai visi zinātu, ko no fotogrāfa prasīt, vai RAV failus, vai izdrukāt fotogrāmatu, vai flešku ar JPG bildītēm, un lai visi zinātu, ko fotogrāfs dos un ko fotogrāfs nedos. Un fotogrāfs nedos RAV failus nevienam. To nedrīkst darīt, to nevajag darīt, to nedrīkst darīt. Tas nav fotogrāfijas. Jūs atdodat klientam gatavu rezultātu, nevis RAV failus. Ja ir jautājumi, rakstiet, bet šī situācija Facebookā mani mazliet šorīt, neteikšu, ka nokaitināja, bet pasvieda labu ideju, ka acīm redzot, ne visi to zina, kas man liekas pašsaprotami, kas varbūt arī jums liekas pašsaprotami, ne visi to zina. Un, nu, ja ne visi to zina, tad izglītosim viņus. Lai mums jauks, fotogrāfisks, rudens un tiekamies.